Mums jau tas darbs bija informēt instances visādos jautājumos, gan politiskos, ekonomiskos, zinātnetehniskos, militārajos, tad... un mēs informējām, teicām tā. Tā kā tas notiek, tas nav pareizi. Un to jau darīja drošības komiteja vairāk nekā cits iestādes. Bet tad Latvija bija okupēta? Jūs man tagad to jautājat? Jā. Vai Latvija bija okupēta? Nu, te man jāpadomā vēl. Mazliet viņās pamācīsimies, kā tas īstenībā bija, un pēc pāris gadiem tad mēs zināsim, kāds ir. Lai vēsturnieki pastrādā. Saviskungs, jūs nesakat, ka Latvija bija okupēta? Es domāju, ka lai vēsturnieki pastrādā. Ja tā bija okupācija, tad tā bija, nu, tāda... Es nesaku, ka tā nebija okupācija. Bet tomēr tas ir tāds, nu, sarežģīts moments. Protams, visi vienmēr ir ieinteresēti labās attiecībās ar kaimiņiem, protams. Bet, ja kaimiņš ir krimināla noziedznieks, mēs bieži vien ar viņu nedraudzējamies. Tas, kā uzvedās Krievija uz pasaules, uz ekonomiskās skatules, manuprāt, ir ļoti nopietnas iemesls izvērtēt to, vai šādām attiecībām ir normāls pamats. Jūs, piemēram, pasakiet pa Krieviju, pa lielvaru, mūsu kaimiņu, krimināla noziedzīga valsts, jūs vispār esat normāls? Savickungs, kā pēdējās pārbaudes liecināk ir OK. Es labs puču saudzēju. Savickungs, neaiziesim personīgos aizvainojumos. Runājot par finansējumu, redzam, ka jūs pagājušo gadu Rīgas Dinamo bija apmēram 1 miljonu. Un dzirdētam, kā jūsu kolēģi. Savickungs. Mūtaut valsti kriminālā noziegumu. Savickungs, pievērsīsimies vēl par jūsu. Lūdzu, izdariet tā, lai es ar viņu vairāk nerunāju.